Ģimenes mīlulis Baltis rāmi guļ divānā un ļaujas saimnieces Dianas rūpēm. Līdz šim garās pasteigas mīlošajam dzīvniekam nākas pieņemt faktu, ka turpmāk medībās būs jādodas uz trim kājām. Viņam noņēma to kājiņu pavisam, jo bija daļa nocirsta. Uzlika šuves, ir pagājušas divas nedēļas, vakardien aizvedām viņu atrādīta, tur viss vēl nav sadzīs, būs jāturpina ārstēšana. Nu, patreiz viņš jūtās labi. Un es domāju, ka varbūt arī adoptēsies staigāt uz trīs kājām un tikai nevarēs iet tālu no mājām. Diana ir pārliecināta, ka šoreiz pie vainas visticamāk ir malu mednieku izlikties lazdi, jo brūce un sadragātais kauls liecinājis par iekļūšanu lamatās. Nu, skats ir briesmīgs, ja tā kāja, viņa jau nav kā nozāģēta, viņa kā pārlausts koks. Šādas aizdomas ir arī veterinārārstiem Litai un Kasparam Udrasiem, pie kuriem liktenīgajā dienā griezās balta saimniece, un kā stāsta Kaspars, šis nav vien Vienīgais gadījums praksē. Šad un tad gadās, kad griežās ar dzīvnieciņi pie mums ar tādām traumām, kur varētu šķist aizdomas, ka viņi ir trapījuši vai no slazdā. Bet tas nav no konkrētas kaut kādas vienas vietas vai kaut kāda viena pagasta vai teritorijas, nu, ka tā uzkrītošas. Tas notiek šad un tad, nu, šad un tad notiek, bet arī es nevaru apgalvot, kad visi tie gadījumi būtu, dzīvnieki būtu cietuši no slazdiem. Šeit tiek minētas autotraumas, pakļūšana zem pļaujmašīnu asmeņiem un dažni dažādas sadzīves situācijas, jo kā uzsver dakters Kaspars dzīvnieks runāt nemāk un lielākoties šādās situācijās nākas balstīties uz pieņēmumiem, kas radušies apskatot brūci. Runājot par konkrēto kaķi, ir aizdomas, bet es nevaru būt tā 100% droši, ka tas tiešām ir no slazda, bet aizdomas ir pamatotas. Jā. Visticamāk tad ir tas kaiķeramais slasts bijis, kurš vispār medībās ir aizliegts. Medībās mums atļautas ir rāmja tipa lamatas, šīs konkrēti ir bebru medība. Un tādas pašas ir arī caunām seskiem, tikai viņas ir izmērā mazāk. Kā skaidro mežniecībā, visas medības tiek stingri uzraudzītas un veicot apgaitas, Madonas pusē malu medību fakti ar ķeramajiem rīkiem tiek konstatēti, taču salīdzinoši reti. Tādēļ spriedums par balti iekļūšanu tieši malu mednieku lamatās ir jāuztver kā pieņēmums. Tas ir jāpierāda, jo tur var būt daudzi varianti, kāpēc tas kaķis kāju pazaudēja mašīnu vienalga. Parasti ir tā, ka ziemā gan vairāk. Kaķis ielien mašīnā, tur zem kaputa, un nemūk projām darbinot mašīnu. Nav pirmais gadījums, ka tā ir bijis, ka sasita ar ventilatoru un visu. Nu, tur ir 101 gadījums, tā kā pateikt, ka jā, tas ir tikai no malu medniekiem kaut kādām lamatām, tas tā nav. Jāņem vērā arī fakts, ka laukos nereti tiek izliktas lamatas vistu kūts vai bišu drāvu aizsardzībai, un arī šāds slasts sunim vai kaķim var kļūt liktenīgs. Taču, kā uzsver mežniecībā, jebkura slasta izlikšana ir jāveic saskaņā ar likumu, un viena no iespējām ir nodot medību tiesības mednieku kolektīvam. Jā, medību tiesības nav nodotas. Īpašniekam zemes ir tiesības medīt savā zemē nelimitētos dzīvniekus. Nu, respektīvi, bebrus tas varētu būt labs, ja, nu, suns, tās pašas caunas, teiksim, ja. Tad viņam praktiski ir jābūt mednieka apliecībai sezonas kartē, nu, ja viņš ir pats īpašnieks un mednieks. Un nomedīto reģistrācijas žurnālā viņš atzīmē, to, ko viņš ir nomedījis. Otrs veids, kas apdraud nevien dzīvniekus, bet arī sēņotājus un nogotājus, ir krimināli sodāmā cilpu izlikšana. Tur ir visādi varianti. Liek viņas visādos augstumos, tur vēl var koku noliekt, ja tur kaut kā, nezinu, kā viņi tur taisa, bet vienkārši uzrauj augšā. Tas nozīmē, ka bīstam arī cilvēkam? Protams, jā, bet lai cilvēki nebaidās, lai iet droši mežā, ne šie slazdi tā nav izvietoti, ka būtu bīstam cilvēkiem. Arī tie malumednieki, ja liek kaut kur tās cilpas tādās vietās, kur īstenībā nesteigā cilvēki. Taču pamanot mežā uzliktus slazdus vai cilpas, ik viens aicināts neaizskart lamatas un nekavējoties ziņot par faktu valsts mežu dienestam.